kārtas jau 6. Patriārha rudens, Latvijas Kultūras akadēmijas skatuves mākslas festivāls kļūst par tradīciju, papildinot kultūras dzīves notikumus ar jaunu aktieru, režisoru, horeogrāfu, nevaldāmo enerģiju, idejām un eksperimentiem. Iepriekšējā festivāla meistarklasēs jaunais lietuviešu režisors Gilts Aleksa sāka ar Latvijas Kultūras akadēmijas studentiem izspēlēt Raiņa Zelta zirgu. Līdz mācību gada beigās tā kļuva par izrādi, kurā jaunieši spēlē savu interpretāciju par šo sarežģīto un simbolisko lugu mūsdienās. Tā cīņa bija vairāk pat starp balto tēvu un melno māti. Un es biju tikai tāds, nu ne priekšmets gluži, bet... Tas, kuru bīdīju uz priekšu, lai to dara kāds. Melnā māte patiesībā grib cīnīties par mieru. Viņa grib, lai viss būtu labi, jo kā režisora uzstādījums bija tāds, ka melnā māte grib, lai Antiņš netiek kalnā, jo, ja Antiņš nāks kalnā, tad mainīsies valdība, revolūcijas. Man šī Raiņa luga šķiet dīvaina. Patiešām sarežģīta iestudēšanā jau grūti izspēlēt šo Raiņa lugas iekšējo konfliktu. Tas ir līdzīgi kā uzzīmēt gleznu vai uztaisīt skulptūru, bet tu to nevari aprakstīt. Kā stāstu. Milzīgi interesanti. Man ļoti fascinē, kā šodien jaunieši, kā redz, zelta zirga, kas ir ļoti nozīmīga luga, tāda simboliska latviešiem, tāpēc, ka Rainis tur tā kā paredzēja Latvijas atmodināšanu. Man ir svarīgi, lai laikmetīgā dēja aktieri, režisori, scenogrāfi jauniem no Mākslas akadēmijas, varbūt arī mūzikas akadēmijas komponisti, skaņu režisori, no koledžu gaismu mākslinieki, kas to, ka viņi šajā festivālā satiekās kopā tepat Latvijā. Festivāla Patriārha rudens laikā līdz nedēļas beigām katru dienu tiek rādīts vairākas jaunu aktieru, režisoru un horeogrāfu izrādes, piedāvājot arī flamenko un ķermeņu un prāta nostādīšanas meistarklases. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.